Labrīt, kolēģi. Vēlreiz varbūt kāds, kas dzīvo valsts austrumos, varēja nodomāt, kāpēc Gusts runā par tropiskajām naktīm, jo Madonas pusē rīt agrumā šorīt gaisa temperatūra bijusi vien plus 8, plus 9 grādi, kamēr jā, Rucavā nav bijis vēsāks par plus 18 grādiem, bet vakar... Rīgā arī tuvu tam šķiet. Jā, Rīgā arī šobrīd ir plus 18 grādiem, un vakar arī diena bija ļoti karsta, vasarīgi karsta, un visaugstāk termometrs stabiņš pakāpās Ventspils novērojuma stacijā, tur sasniedzot 29,2 grādi. Un jau iepriekš arī minēja, ka pērn pirmie plus 30 grādi Latvijā tika reģistrēti 17. Jūnijā, nu ļoti iespējams, ka šogad tas varētu notikt pat ātrāk. Vēl vakar siltajā un mitrajā gaisa masā ļoti intensīvi veidojās negaisa mākoņi. Šeit arī varam aplūkot visas zibens izlādes, kas tad Latvijā reģistrētas līdz 11. Vakarā. Un, protams, ka šie te pērkoni negaisa ir bijuši ļoti lokāli. Lokāli atnes arī stiprākas vēja brāzmas. No novērojuma stacijām gan Ventspilī tās bija visstiprākās, kur sasniedz 17 metrus sekundē, bet stiprākie nokrišņi šī te novērojuma stacijām gāja garām. Un labi, ka ir cilvēku novērojumi, jo varējām arī fotografijās atrast, ka tomēr Latvijā ir bijusi arī krūsa diezgan liela. Un arī turpmākajās dienās es tik vienu aicināšu sakot līdz aktuālajiem brīdinājumiem, jo laiks vēl aizvien būs karsts un negaisa veidosies gana draudīgi. Un visticamāk arī šodien, rīta un arī parīt vēl būs kādi brīdinājumi par pērkonu negaisu, tāpat arī par karstumu. Bet nevisur līst tikai vietām, tādēļ arī valsts austrumos spēkā brīdinājums par paaugstinātu ugunsbīstamības risku mežos. Bet nu tad plašāk par šī brīža situāciju un šodien gaidāmo. Šajā rītā gaisa temperatūra ir plus 15, plus 19 grādi. Mākoņu debesīs ir pavisam maz un pūš lēns līdz mērens vējš. Arī dienas laikā kopumā būs diezgan mierīgs vējš, bet, ja sagaidīsim pērkonu negaisu, tad gan jārēķinās ar krasākām vēja brāzmām. Un šodien negaisa lielākais risks ir gaidāms valsts rietumos Kurzemē, un tur negaisu pavadīs arī stiprākas lietus gāzes un atkal iespējama krūsa. Diena visā Latvijā karsta gaisa temperatūras sasniegs plus 24, plus 28 grādus, vietām iesils pat līdz plus 29 grādiem, bet Kolkas, Rojas, Engurs un arī Mērsraga pusē gaisa temperatūras svārstīsies ap plus 20 grādiem. Ar siltu rītu sākusies šī diena arī galvaspilsētā, šobrīd Rīgā gaisa temperatūra ap plus 18 grādiem, bet dienas gaitā termometrs stabiņš pakāpsies līdz plus 28 grādu atzīmē. Un visa šī diena galvaspilsētā aizritēs bez nokrišņiem un būs gana saulaina. Siltas būs arī turpmākās dienas, gaisa temperatūra naktīs nebūs zemāka par plus 11 grādiem, bet dienakts gaišajā laikā termometrs stabiņš tai visā valstī sasniegs plus 24, plus 29 grādus un nav izslēgts, ka vietām arī gaisa sakarsīs līdz plus 30 grādiem, bet nedaudz vēsāks būs vietām piekrastē. Un arī sestdien galvenokārt valsts rietumu un centrālajā daļā ir gaidāms pērkona negaiss ar stiprākām lietusgāzēm un brāzmaināku vēju, tāpat arī iespējama krūsa. Bet svētdien arī tikai vietām veidosies pa kādam lokālam lietus un negaisa mākonim. Prognozes liecina, ka siltums Latvijā turpināsies arī visu nākamo nedēļu.